Sveiciens no saulainās Kalifornijas. Šodien es jums parādīšu pikapu, kāda pie mums pārdošanā nav, bet pilnīgi noteikti vajadzētu būt, un tā ir Toyota Tacoma. ASV ļoti pazīstams modelis, un varētu domāt, nu, kā tas mums var derēt, jo tas ir milzīgs un tam noteikti rīgs motors. Nekā tam līdzīgi, tā mašīna nav daudz garāka par aktuālo Volkswagen Amarok, un zem motora pārsega ir parasts 4 cilindru turbomotors. Jā, downsizing ir sasniedzis arī amerikāņu pick-up tirgu un autobūvi, un līdz ar to šīs automašīnas vairs nav tik neekonomiskas, kā bija iepriekš. Tā kā principā nu, vienīgais šķērslis, lai šo automašīnu sāktu pārdot Eiropā, ir laikam jau gribēšana. Toyota Tacoma abās Amerikās un Karību jūras reģionā ir tas pats, kas mums Hilux. Tā ir īsāka par pilnizmēru pikapu Tundra, kaut arī dala ar to vienu un to pašu šasiju un rāmi. Ceturtās paudzes Tacoma ir 5,4 līdz 5,7 metrus gara. Nu, tālāk Tacoma izskatās, kā mēs teikt, izģērbs. Tātad te ir rāmis un visas tehniskās detaļas. Uzreiz man jāsaka, ka šis nav standarta, bet gan sporta modelis. Un to var viegli pateikt pēc tā, ka tam ir slavenie Fox amortizatori. Jā, arī Toyota pikapiem tie ir pie tam dažni dažādi atkarībā no modifikācijas. Galvenais, ko es gribu parādīt, ir tas, ka te ir hibrīda iekārta, ir pa vidu. Diezgan iespaidīga baterija, tas nav lādējamais hibrīds, tas ir pašuzlādes hibrīds. Mēs zinām, ka Toyota tie lādējumie nepārāk patīk. Mums tāpat ir automātiskā kārba, mums ir ļoti, ļoti kompakts 2,4 litru 4 cilindru turbomotors. Tātad priekš pikapa it kā ļoti maziņš, sevišķi Amerikai, bet saliekot kopā visu pareizajā secībā un pieliekot pareizo pārnes un kārbu, mēs dabūjam reāli jaudīgu pikapu ar ļoti labu jaudu piešpēc tik, līdz mēs nospiežam pedāli, bet te pašā laikā tas purns ir super viegls, un tā vēl nekad nav bijis. Hibrīda sumārā jauda ir 326 zirgspēku, un jaunākajam modelim patiesi vairs nav lielāku dzinēju par 4 cilindriem. ASV Tacoma stabili turas pārdotāko pikapu pieciniekā, apsteidzot daudz masīvāko Tundru. Nu, nekā ekskluzīvi šeit nav, bet viss ir savās vietās. Šis, protams, ir sporta modelis, te rakstīts TRD, tad Toyota Racing Department vai Development, tāpēc mums ir sarkans strīpus, stūrs un tā tālāk. Šis automobils ir vairāk domāts izklaidē, bet kopumā mēs redzam, ka ir miljons dažādi braukšanas režīmi, tur arī kamera, ar kuru skatīties uz priekšu, apakaļ, uz sāniem un visām citām pusēm, tā kā būtībā braukšanas faina. Tacoma dizains ar nodomu veidot sportiskāks nekā parastam darba zirgam. Korpusa aprisēs saskatāmas Baha sacīkšu pikapa iezīmes un TRD Pro versija aprīkot ar unikāliem priekšējiem sēdekļiem. Šajā Toyota Tacoma ir ļoti īpaši sēdekļi. Nu, kas tad ir? Nu, sporta sēdekļi visiem ātriem pikapiem. Bet šie ir pirmie sēdekļi pasaulē, kuriem ir amortizācija. Bez jokiem. Tiem ir aizmugurē amortizatori gaisa. Amortizatori mēs iepumpējam gaisu speciālā rezervuārā un pēc tam varam pārlikt no ielas uz off-road režīmu. Un tad, kad mēs braucam pa pampakiem un lecam, ar šo mašīnu var lekt arī, jo mums ir Fox amortizatori, tad tas sēdeklis mūs būtiski tā kā sagrābi un notur vietā. Toyota sacīkšu departamenta izstrādātie izodinamiskie sporta sēdekļi paredzēti ne tikai bezceļam, bet arī ļoti ātram bezceļam. Nu tad paskatīsimies, kā tie sēdekļi izskatās no aizmuguras. Nu, vai es neteicu? Tā kā Robocop mugura. Ir divi amortizatori, iekšā ir pneumo rezervuārs, te mēs varam paregulēt, cik stipri tas sēdeklis jūs atbalsta. Un te ir nu, tad sāna atbalsts un arī pneumatiska amortizācija. Nu, jāsaka tā, ka ielas automašīnā es neko tādu vēl nebija redzējis. Šo sēdekļu mīnus – vietas aizmugurē nav. TRD Pro ir tikai viena no 8 jaunās Tacoma modifikācijām. Divas no tām ir pilnīgi jaunas, ieskaitot arī Trail Hunter, kas izceļas ar ekspedīciju tipu aprīkojumu, piemēram, gaisa snorkeli un tam līdzīgi. Īstam pikapam tā kā kārtīgai piena govī, viss spēks ir pakaļā. Sāksim ar apakšu. Rekutāri sarkana āķi, cilpas ir. Tas ir papildu aprīkojums, bet Toyota apgalvo, ka tie ir tik izturīgi, ka visu automašīnu aiz tiem varot pakārt gaisā. Tā kā, nu, ja nākās kaut ko vilkt vai arī jāvelk ārā pats pikaps, problēma nebūs. Kasta kā tā, nu, principā normāla izmēra. Vāks, protams, ir elektropiedziņa.
Un man patīk, ka amerikāņu pikapiem tā kaste nekad nav tikai kravas kaste, bet tā ir faktiski darbnīca, jo te ir diezgan daudz elektroizvadu, pie tam dažādas jaudas, līdz pat 2,4 kW, tā kā to mašīnu var pārtaisīt pa ģeneratoru. Šajā konkrētajā gadījumā mums te ir tikai kaut kā 12 voltu jā, spraudņu un USB, bet piemēram tur tai mašīnai šeit iekšā ir kompresori, gaisa kompresoru vadība, tā kā to automobīlu var aprīkot pēc sirds patikas. Pavisam unikāls aparāts ir Tacoma TRD Pre-Runner, kam ir jaudīgs motors un tikai pakaļējo riteņu piedziņa. Protams, jautrākai braukšanai. Es vēlreiz uzsveru, ka šī nav parasta Tacoma, tas ir sporta variants. Līdz ar to te viss ir savādāks un dārgāks. Un, piemēram, balstiekārt, te uzreiz ir divas svarīgas lietas. Pirmkārt, plaukti ir Toyota sacīkšu departamenta izstrādājums. Tad faktiski līdzīgi tiem, kādus izmanto Baha un citās apvidus sacensībās. Nu, un, protams, slavenie Fox amortizātori. Ir trīs dažādi veidi, kādi vispār var būt Tacomai, un jūs varat nopirkt arī citādas aftermarketā. Ar visu to Toyotas Raptor Hybrid Killers vidēji tērē nevairāk par 10 litriem benzīna uz 100 km. Apsvarams aparāts, vai ne? No pašās beigās es jums parādīšu šo Toyotu. Jo, nu kāds varētu teikt, nu labi, bet es taču neesmu ne fermērs, ne mednieks, nu nevajag man pikapu. Nu, Landcruiser man arī neinteresē vienalga, vai ar benzīnu vai bez benzīna. Paskatieties uz šo automašīnu. Tā ir Toyota Crown. No ārpuses gandrīz vai Lexus, iekšā tīrākais Camry, viens pret vienu, pa pusē crossovers, pa pusē universāls, normāli izmēra, ļoti smuki brauc, ļoti skaistas krāsas, ļoti smuks salons, vienīgā nelaime. Ka pie mums tādu nepārdod un diez vai kādreiz arī pārdos. Un vispār, skatoties uz to, kādas automašīnas tiek laistas Amerikas tirgū šobrīd, man šķiet, ka Eiropas autoražotājiem ir stingri jāpiedomā pie savas nākotnes stratēģijas. Pretējā gadījumā viņus sagaida tas, kas tur rakstīts uz tās plāksnītes. Beigas vien būs.